Re, viss ēters ir te! Tikmēr Latvijā sācies ražas laiks, bet Lietavas un stiprie vēji radījuši problēmas lauksaimniekiem un daudzi sējumi ir saguluši veldrē. Zemnieku saima vēsta, ka visvairāk cietuši Zemgales un Kurzemes labības audzētāji. Valsts atbalsts saveldrētajai ražai nav paredzēts, bet risinājums, ko arī ļoti daudz lauksaimnieku izmanto, ir apdrošināt savus sējumus. Un par tēmu šorīt vairāk jautāsim Latvijas apdrošinātāju asociācijas vadītājiem Jānim Abāšinam. Labrīt. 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 Ja zemnieks saima vēsta, ka valstī kopumā stipro vēju un Lietavu dēļ veldrei sagāst apmēram 20% sējumu, jo minējām vistrakākā situācija varētu būt Kurzemē, Zemgalē, kur tas procents ir krietni lielāks, nu, turpat arī apdrošinātājiem turpin ienāk šie zaudējumi pieteikumi. Cik daudz pieteikumu jau šobrīd ir saņemts? Nu, šobrīd ir ap 300, tā kā, bet nu, visticamāk jau, ka būs vēl. Tā kā šis ir tāds nu, aizberga redzamā daļa un nu, jautājums, cik liela ir šī neredzamā daļa. Tā kā tas process vēl noteikti turpinās. Pagaidām 300 pieteikumi, bet cik miljonos mērām summa tā ir? Šobrīd ir ap 3 miljoniem, kur atkal nu, tas ir tāda redzamā aizbai zināmā daļa, teiksim, aptuvenā daļa, aptuvenais skaitlis, kāds varētu būt, bet nu, tas... Fināls skaitlis jau būs zināms tikai tad, kad būs skaidrs, cik no šiem te veldrē sagāstajiem labības laukiem attiecīgi tiks nokulti. Un cik jau ir izmaksāts? Es domāju, ka izmaksāts kaut kas arī ir, bet es domāju, ka tas noteikti mazāks skaitlis. Konkrēts skaitlis man šobrīd nav pieejams, bet parasti šādos gadījumos kaut ko jau izmaksā pamazām un pēc tam to fināli norēķina veids, tad, kad ir skaidrs, cik tad attiecīgi no šī lauka nokuļ. Tā kā es minētu, ka izmaksāt ir labi pāris miljoni. Bet cik, nu, teiksim, cik liels ilgs tas process ir, lai apdrošinātājs izvērtē visus aspektus? Nu, šī gadījumā tas izvērtējums ir, vai tas gala izvērtējums būs zināms tikai tad, kad būs zināms, cik no šī konkrētā lauka nokuļ, jo ja šo lauku sagāž veldrē, nu nav jau tā, ka tas lauks ir pilnīgi zūdis no šī lauka kaut ko nokuļ. Nu, un tad ir attiecīgi šis te procentālā sadaļa, cik tad cerēja nokult, nezinu, tur 50 centners no hektāra, bet nokūla, piemēram, 20 centners no hektāra. Nu, tad attiecīgi apdrošinātājs ir tas, kas to starpību sedz. Tā kā šī starpība vēl nav zināma, vai taps zināma tad, ka šo lauku nokuls, nu tad, ka nokuls, tad arī norēķināsies. Kāds ir tās kopējās tendences? Jūs minējāt šo skaitli pieteikumu 300. Vai tas ir salīdzināms ar iepriekšējiem gadiem? Vairāk, mazāk? Kāds ir tās tendences? Nu, zemkopība un lauksaimniecība jau ir tā kā ar bitēm. Katru gadu tur ir kaut kāda sava kataklizma. Ja pagājušajā gadā bija attiecīgi sausums, šogad ir Lietavas. Un to gadu no gada ir grūti salīdzināt, bet tās kopējās tendences noteikti ir tās, ka arvien vairāk zemnieki šo atbalsta instrumentu izmanto. No valsts šis atbalsta instruments ir subsidēts, līdz ar to zemnieki šo instrumentu labprāt izmanto. Un ja mēs tā salīdzinām tos skaitļus, nu tad attiecīgi, teiksim, gadus 5 atpakaļ tā apdrošināmo sējuma platība bija kaut kādi ap 200 tūkstošiem hektāru mazliet virs, nu tas šogad jau tie ir, es domāju, ka tie sasniegs savus 400 tūkstošus. Zemnieku saimniecības attiecīgi, kas apdrošinājās 15. Gadā, varēja būt ap 50 zemnieku saimniecībām, tad šogad tas ir ap 1000 zemnieku saimniecībām. Tā kā, nu, tā tendence ir viennozīmīgi skaidra, kad arvien vairāk zemnieku šo te instrumentu, valsts subsidēto instrumentu arī izmanto. Citādi tās kataklizmas gadu no gada mainās. Ja pagājuši gadu viena lieta, šogad cita lieta, mēs atceramies Latgales, Lietavas vai kas nu tās bija. Tā kā, jā, tās lietas mainās. Ja pirms gada sausums šogad Lietavas, tad faktiski tomēr tā interesi pieaug vairāk aktīvāk apdrošināties? Interesi apdrošināties viennozīmīgi pieaug, jo nu, tas instruments sevi ir pierādījis. Jo gadu no gada, katru gadu kaut kas gadās, citu gadu ir, nezinu, izsalsta kaut kādas platības. Nu, tad attiecīgi šis instruments pa ļaunu zemniekiem noteikti nenāk. Lauksaimnieki gan ir bažīgi par to, ka nākamgad varētu samazināties šis atbalsts apdrošināšanai. Zemkopības ministrija ir norādījusi, ka zemniekiem ir jāspēj pašiem uzņemties savas apsaimniekošanas riskus. Kā jūs vērtējat šo situāciju? Vai tas mainīs kaut ko tiksim, nākamajos gados? Nu, es domāju, ka kaut ko īstermiņā tas pilnīgi noteikti mainīs, ja šī atbalsta intensitāte no šiem 70% nokritīsies uz 50 vai uz kādu citu skaitli, tad pilnīgi viennozīmīgi kaut kāds tāds īstermiņa iekritiens visdrīzāk jau būs. Ilgtermiņā es gan domāju, kad visdrīzāk tā interese no zemnieku puses arī pie šiem te 50% visdrīzāk atgriezīsies. Bet, nu,
Te es teiktu, ka ir jālieto tāds angļu vārds timings, vai ir tas pareizais laiks šo lietu darīt, īpaši ņemot vērā to, kad nu, ir šī te, šīs te ekonomiskās grūtības, ir dārgie energoresursi vispārējais, un vai šis ir īstais brīdis no tiem 70% braukt lejā uz 50%, nu, ja mēs tādas lietas daram, nu, varbūt ne šinī brīdī un varbūt pakāpeniskāk, tā kā tas būtu tas... Nu, message, ko mēs labprāt zemkopības ministrijai nodotu. Vēl noteikti vēlamies jautāt arī par apdrošināšanas nozari kopumā, pat laban. Pirmais pusgads ir jau aiz muguras inflācijas, šķiet arī ceļošanas bums. Nu, tie varētu būt faktori, kas ietekmējuši arī nozares rādītājus, runājot par parakstītajām prēmijām. Kāda ir situācija? Nu, man tie pirmā pusgada skaitļi atgāda ir mazliet 90. Gadu vidu, kad visi skaitļi, visi pieaugumi bija rakstāmi ar diviem skaitļiem. Tā sen nav bijis. Tā kā prēmija pusē, tas ir tas, ko klients samaksā, tas pieaugums ir tūp pie 20%, ja nemaldos 18%, bet atlīdzību pusē tas pieaugums attiecīgi ir pat pār pa 30%. Un ja mēs tā pirmā pusgada kontekstā paskatāmies, teiksim, uz to apdrošināšanas tirgu, nu, tad tur izlec būtībā nu, divi apdrošināšanas veidi. Viens ir jau jūsu piesauktais ceļojuma apdrošināšanas veids, kur attiecīgi, nu, jā, varētu teikt, ka divus gadus mums tā ceļošana bija tāda ļoti ierobežota, un pašlaik tas izskatās, ka cilvēki ir tā kā norāvušies no ķēdes un varbūt pat īsti neapzinās, ka priekšā ir diezgan smaga ziema un varbūt, kad nu, nevajadzētu tik ļoti tērēties, noderēs tā nauda arī komunālajiem maksājumiem, bet nu, katrā ziņā ceļojumi pašlaik, nu, teiksim tā, ir topā cilvēki ļoti ceļo. Un ja ceļojuma apdrošināšanā, teiksim, tai prēmiju sadaļā, ko cilvēki samaksā, tur tas pieaugums ir praktiski 100% salīdzinājumā pagājušo gadu, 93%, nu tad atlīdzību pusē tas pieaugums ir 270%. Nu, protams, ka tie skaitļi, nu tie procenti nav īsti tādi salīdzināmi un jēdzīgi, jo tie skaitļi pagājušajā aizpagājušajā gadā bija ļoti zemi, bet jūs iepriekšējais sižets, teiksim, ar Lufthansa un tiem streikiem ļoti labi izskaidro šo situāciju un šo te atlīdzību pieaugumu ceļojuma apdrošināšanā, jo viens no šiem te ceļojuma apdrošināšanas atlīdzību pieauguma, nu, viens no iemesliem, kādēļ tas notiek, ir tieši šādi Lufthansa un citu avio kompāniju streiki un Eiropas lidostu nespēja tikt galā ar šo ceļotāju pieplūdumu. Tā kā jā, ceļojuma apdrošināšana viens, kas īpaši izlec tanī bildē, un otrs noteikti ir dzīvības apdrošināšana, kur kara, es domāju, ka kara dēļ cilvēki no uzkrājošās dzīvības apdrošināšanas, jo tā ir uzkrājoša dzīvības apdrošināšana, tur cilvēks var uzkrāt arī kaut kādas līdzekļus attiecīgi. Karam sākoties ļoti daudz cilvēki nu, tur paņēma naudu ārā. Tas pats bija arī bankās, ka bankas teica, ka no trešā pensiju līmeņa cilvēki ņem ārā naudu. Tā kā, nu, tur mēs redzam pieaugumu šinī nu, atlīdzību pusē dzīvības apdrošināšanā pa 60%, kas arī ir tāds nu, nebijis skaitlis. Tā kā jā, savdabīgs pirmais pusgads, bet nu, priekšā ir otrais pusgads, un pamazām mēs pierodam pie visa kā arī pie kara. Tā kā, nu, kāds tur varētu būt prognozes? Nu, visticamāk, es domāju, ka tas otrais pusgads būs mierīgāks, un nu, vismaz šādas lietas, kā cilvēku teiksim, uzkrājumu raušana, tāda strauja raušana ārā, nu, es domāju, ka tā lieta gan sabremzēsies un es ceru, ka nu, vismaz nebūs vai 60%, bet būs tur, nezinu, 20-30%. Citādi tas otrais pusgads, es domāju, kad vēl aizvien tā kā būs tādu diezgan lielu pluszīmi, jo inflācija jau nekur nav tā kā pazudusi un apdrošināšana ir tāds biznesis, kas iet diezgan lielu inerci, tie cipari parādās pēc laika. Bet nu, citādi es domāju, ka būs atgriezīsimies pamazām pie normāliem skaitļiem, kas būtu rakstāmi ar vienu ciparu, nevis divi.